Labrīt visiem! Ko, esmu atbraucis uz Ozilnieku dīķi. Tur aiz līkuma ir Elbija veikals, ka Jelgavā iebrauc iekšā. Jāpamēģina pameklēt asarīt kādu līdeciņu. Tā jau urpsi mēs meklēsim. No sākuma iešu bļitku. Pamēģināsim uz kaut kādu. Uz akaras zilo. Ne uz akaras šito sudraba kapara. O, tad jau šitāda makšķrīte. 0,18 aukliņa. Iesim meklēt asari. Jāuzliek kāda ūda. Varbūt paveiksies mums kaut ko atrast šodien. Ieliku dīperi 9,3 metri dziļš. Nu, it dziļumiņš te. Jā, šogad vispār pirmo reizi, kad es dīperi izmantoju. Es tā pa ziemu necenšos baigi izmantot, bet šodien jāpamēģina kaut kas jauns. Tikai kā te saprast, kurai... man kaut zivs apakšā ir. Ja es saprotu pareizi. Redziet? Svītra bija. Man ir pirmais čempions pieteicies. Viņu varēja redzēt, reku dīperī apakšā. Reku viņš bija un paņēma šitā vieta. Jāuzliek ūda. Tad jāstaigā 50 metriem apkārtiņai. Jo, cik dzirdēju Zebrusā, normāli vīri sodus norāva. Pa nedēļas vidu bija aizbraukuši inspektori. Un tad sodus salika pa tālu, ka atrodās no ūdām. Man ir jaunas ūdas. Tā. Ar līdaciņu virsū uzzīmēta. Kas man labi patīk šitām ūdām, kad ir bremzīte. Forši pietin šitā. Uzliet pareizo dziļumu. 1, 2, 3, 4 man gara pavadiņa. Uzliet bremzīte un viss tā vajag. Tad mierīgi var karodziņu uzlikt, jo dziļums ir uzlikts. Viss. Tā. Redz, cik man gara pavada, kaut 50 cm. Uzliksim ašuku. Labi jāliek mikrofonu klāt, lai labāk jūs varat dzirdēt mani. Ko te viņi stāv man somā. Iegādājos jaunu kastīti. Priekš visiem, lai var visu salikt. Nu, man ir viena baterija noēdusi nost jau, bet es viņas neesmu lādējis. Es, ka nopirku uzlādēju viņas, un tas arī viss. Vadiņš šito. Vēl plus man patīk tas, kad viņām ir pavasara ideāli uz maiciņas būs ar stipru magnētu. Ka nav jāķējas šitā, bet magnētu pie maikas pieliec un ideāli. Tā uzliksim šito. Te. Šito mēs liksim te. Visiem vēlreiz liels paldies, kas atbalstīja manu kanālu. Par ziedojumiem. Tiešām liels paldies. Un ja arī turpmāk vēlaties atbalstīt manu kanālu, zem katra video būs man links ar bankas kontu. Būšu visiem pateicis kaut vai pa 1 eiro. Ja doma ir nopirkt jaunus zābakus uz lašu sezonu, kā aprīlī brauksim. Tā kā jāskatās, kā mums tur sanāks. Kolēģis arī paurba ar manu aķeni. Es domāju, nē, viņam arī jāpērk. Viņš arī nopirka sev bori. Šitāda te viņš iegādājās. Visdārgākais prieks ir šitie. Tā modelis ir DHP 484. Nē, modelis tur ir savādāks.
Kā tur rakstīts Makita. Un tas DP kaut kāds tur. Jāpamēģina palikt, man arī. Tā būs tāda. Šitais ir bišķi zemāks. Nekā manējais ir čučuķi augstāks. Nu jā, pēc devota liekas baigi lēni gurģi. Nu izrupt var. Var daudz āliņas. Jā. Ja izrupt var, tad viss labi. Skatiet, kāda viņam mūda ir interesanta. Kad viņš uzlika, un kad ir cope, tā paceļās. Vajag. Un kad viņi ķinārā, tad viņi tā. Jā, kad viņi ķinās, tad tā. Nē, viņi kustās šitā. Kustās? Karodiņš šitā tas šūpo, jā. Vajag. Vismaz savādāk nekā visiem pārējiem. Gumija kaut kāda. Pārtrupusi, protams. Arī izdevās noķert viņam vienu asrīti. Man biesi mēģināt noķert kaut ko. Es uzliku peipusa slepeno blitku. Šito cerams nenokodīs man viņu. Lai izrupu te aliņas pastaigās. Te ir ieliku dīperi 5 metri dziļš. Te, kur barotais bija, bet dzīves nebija apakšā. Iesim. Meklēsim lielos asarus, te viņiem jābūt. Tāda informācija ir ienākusi. Tikai atrod viņus šitanī dīķi lielajā. Dziļums labs ir. Dīķis ir liels, tur tālumā var redzēt. Arī 2 makšķinieki makšķirē. Peipusa blitka paņem, un tā ierīja akal. Es nezinu, kas ir ar šitām blitkām, kad paskatiet, kā viņas rīja iekšā šitā sakaras. Šitais jau smūks. Jā. Pagai plaķenītēm. Atradu varbūt bariņu, jo kā nolaidu uzreiz bija. Laidīsim vaļā mazo kurkuli. Un nav nemaz tik mazīši. Nu, peldi. Tā, sauc mammu, papu. Kur bija tas āliņas manēja? Labs. Jau iebelz bakāt labi. Jū, ir! Rekords ir! Draugi, ir! Akal, bļo, labs! Rītīgi labs! Paskatiet, kā karas blitku ierīja. Ejiet nost, draugi! Paskatieties, kas atsaris! Aha, yes! Kāds pa belzienu bija. Līdz pašām kiškām ierījis visu manu asari. Yes! Jāsteidz bildīte. Ejam, nosversim. Labs. Tā, vajag atzīmēt āliņģi, lai nepazaudē. Ir man akal šogad 2. lielais asaris. Un es esmu publiskā dīķī, nevis privātajā. Yes! Nu ko, nosversim? $575, 600 grami. Gandrīz 600. Un nomēram. Viņš ir 35 centimetri. 600 gramīgi gandrīz. Tev viņu vajag? Edga, tev viņu vajag? Jā, šito atstāt. Kolēģi saka, ka vajag atdosim kolēģim. Bet ir skaistulis. Es eju akal ķert un akal uz akaru. Labais. Ejam. Nu ko, beidzot es iesvētīju savu jauno makšķerīti. Bet belzien tik forši patīkami bija sajust. Un tik mierīgi izvilku ārā. Ideāli. Nu, būs vēl viens. Rekur, tagad daudzu tanī āliņģī vairs nav piesitiena. Bet es domāju, tagad apuršos vairāk, jo te ir arī ap 10 metri dziļšana. Paņemu šo dīperi, vēl pasēdēšu blakām, paskatīšos. Es biju pagājuši nedēļa aizbraucu vēl copēt. Tur ar vienu kolēģi bijām uz ūdām, mēģinājām, tā kā solīja videoklipā, ka būs nākamais video, bet mēs aizbraucām 8 no rīta.
ap 11. mēs saķērām tikai dzīvās. Nosēdējām mēs līdz 3. Man bija 2 tukšās copes, 1 mēra līdaka, ko es paņēmu, un kolēģiem bija 4 copes un 1 zemēra līdaciņa. Kur ielikšu tagad mazas video fragmentus, kā mums tur gāja. Tikko kā izšāva. Jau iesalus ūda no stāvēšanas. Vienāda līnija. O, tīstuļ, jā. Maziņa. Ko tu mosim mērs? Mērs ir. Šitā uz mājies. Āsala, bet pa šitā ir iēdus jau. Jā, šitā uz mājies. Šitā būs uz pannas. Ko viņam grosta? Grāptērija. Man ir? Iedod te žaunī. No doktorātu uztais. Ir, beidzot. Klausies, ka smuki iedod. No, labi atjauni. Te te viti jāsēja? Jā. Nākamais šāviens uz ūda. Te tur auklis nav. Jā, es saku, īstīgi. Smuki tiņi. Atin. Ir. Ir. Mēriņš būs. Tur vajag kaut kā nākt to. Bag tā laist. O, Ducīts. Ducīts mums ir pirmais. Tas ir knapi. Lūpiņa. Jā. Pirmā fišiņa ir krastā. Lūpiņā. Labi iedavies uz asarī tā kā. Tas atkal asarī. Es saku uz asarī. Un tā arī bija uz asarī. Dēlēs visi. Aizgāja. Mums ir pirmā zils uz ledus. Esmu iztaigājis te apkārt. Kā māliņģim izurbos krusta šķērsu, bet neko nezīmē vispārīgi. Tas, kad te ir sanāk tā, ka tur ir 6 metri un tur jau ir 7,5, tāda kā kants. Un es sanāk, viņi tieši noķēra pa vidam. Viņš man paņēma. Un tas, kad tur zāles jau ir, un te vairs zāles nav pie grunts. Neko, labi, jāmeklē citas vietas. Jāurbjās, jāmeklē, un tad jau būs. Nu, jābūt vismaz. Pārnesam, tā lai būtu blakā mums. Tad tie 50 metri rādījusā. Vidēji kaut kādas mums stāvi. Kaut kādi, 20 minūtes ūda stāv apmēram. Kolēģis jau reku pa vidu atnesa jau savu ūdu no krasta. Jā, un asaris, ja būtu laidis vaļā, viņš nebūtu izdzīvojis. Viņš vienkārši visi jau nosiņojis, jau vairs nekustās. Pārāk dziļi bija ieēdis. It kā viegli izņēmās ārā, bet, nebūtu dzīvotais. Nu, neko darīt. Asaris smuks. Šitais ir resns, man pagājušais bija tāds tievs, bet garš. Šitais ir resns, tāds apaļš. Šogad man kaut kā baigi uz asariem iet. Līdaks vispār nevar noķert. Nav šodien. Šogad vispār viena lielākā līdaka ir 2,5 kg. Bet asari jau man 2 ir. Jāmeklē. Varbūt, ja kāds ziniet, uzrakstiet, kur te zivs jāmeklē. Tā, lai nākamreiz zinātu. Nekur 10 metri atradu, kur ir dzīvš. 10 metri. Tad iedomāties, ja jūs nav šitāds makšķīt ar mazo 10 metru uzvilkt augšā visu laiku, ir kā ir. Tā šito diezgan ērti. Uztīt augšā visu pārējo. Tā kā jā, varat izmantot iespēju vēl Santas mājaslapā ar 15% atlaidi iegādāties. Un Santa solīja, kad tuvākajā brīdī būs izpārdošana noliktās, tad būs vēl lielāka atlaide. Tā kā nenokavējiet.
ieiet tik pa brīdim paskaties, kurā brīdī būs atlaide, tad var vispār pa kapēkām nopirkt daudz jaunas lietas. Uzzīmēju šitā te. Neko vēl. Baigās zāles apakšā. Kā nolaist blitku, tā ir zāles galā.Ēt izdomājām. Vilksimies tur uz to stūri un gar to malu iesim līdz mašīnām. Ja būs kaut kas, nebūs. Ja pulkstens jau 12 ir, jo mēs jau copējam, jau bijām ap 9 kaut kur apmēram. Nu, švaki, baigi grūti atrast zivi. Liels dīķis, baigais dziļums 10 metri. Nu nekas, vienu vismaz noķēra. Šī tāds kurkulīts trāpījās. Rociņa, 6 grami. Uz akaras, blitku, 8 grami. Jāizņem ūda, un tad jau copi arī beigsim. Ļoti grūti copēt tādos dziļumos un tādā vietā, kurā tu neesi bijis. Tā kā, jā, paldies, ka skatījāties. Uzspiežam laiku. Tā jau tiekamies citos ūdeņos. Iespējams beidzot ar līdekām. Jo man vajag noķert līdeku. Es gribu, bet nu, jāmēģina. Kā sanāks, to mēs redzēsim. Labi, visiem paldies vēlreiz.